Re, viss ēters ir te! Latvijas radio pirmajā studijā tiek ierakstīts Lolitas Ritmanas komponētais skaņu celiņš animācijas filmai Taliku Valis sēru deja. Tā stāsta par zobenvaļa māti, kura pēc savu jaundzimušā mazuļa nāves turpina to nest vēl 17 dienas, līdz pilnībā no viņa atvadās. Mūsu filma cenšas atklāt, kādēļ vaļu māte nespēja pamest mazuli. Tāpat šī filma ir meditācija par sērām. Un tā stāsta arī par klimata krīzi, kas ir iemesls, kādēļ izmirst zobenvaļa. Stāsts balstās reālā notikumā, kur pirms 4 gadiem atspoguļoja teju visi lielākie mediji Amerikā. Cilvēki līdzpārdzīvoja vaļu mātei. Šī sajūta caurvīja arī Lolitas Ritmanas radīto mūziku filmai. Ir skumi, melanholiski, bet arī ar cerību. Tā kā nav, un ir vietām arī, kuri drusk gaišāk pirms notiek tā traģēdija. Tā kā dažreiz mēs raudam un smaidam reizē. Tā kā tādas dažādas emocijas. Plānots, ka Taliku Valis pie skatītājiem varētu nonākt nākamā gada sākumā. Tāpat Latvijas radio tika ierakstīts skaņu celiņš dokumentālajam projektam Sievietes karotājas pārmaiņu balsis. Tas ir komponistas un režisors Amijas Andersons producēts un izlolots projekts. Filma atklāja 65 sieviešu stāstus, kas kopš gadsimtiem senas pagātnes cīnās par līdztiesību, cilvēktiesībām, tiesībām izglītoties un balsot. Viņas ir karotājas. Vairākas no viņām vēsture ir aizmirsusi. Citām joprojām nāks cīnīties pat par elementārām tiesībām, diemžēl. Filmas skaņu celiņa radīšanai Amy Anderson ir uzaicinājusi spožas komponistas no visas pasaules. Šoreiz Latvijas radio tika ierakstīti skaņdarbi divām filmas daļām. Viena nodaļa ir par pandēmiju, un komponiste ir Chin Shan Chang no Taivānas, kas ir faktiski ļoti interesanti, jo Taivāna ar Ķīnu tik labi nesatiek, bet viņa tieši par pandēmiju tādu darbu raksta. Un tad Amy pati ar manu aranžiju uzkomponēja darbu tieši pret karu, sevišķi domājot tieši par Ukrainu un sievietiem un bērniem. Darbs pie šī projekta mūzikas ierakstīšanas Latvijas radio aizsākās pirms 2 gadiem, kad šeit tika ierakstīts arī Lolitas Ritmanas filmai radītais skaņdarbs. Tieši par to šogad Lolita Ritmana Amy Anderson un skaņu inženieris Marks Matsons saņēma prestižo Grammy balvu kategorijā labākā klasiskās mūzikas izlase. Jānis Lācis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.